Čau! Paldies, Laurai, par nomināciju. Es pieņemu izaicinājumu. Un es šodien noskaidīšu Kārļa Skavas dzejoli, ko viņš veltīja saviem bērniem. Sudrabainas sapnim bārzda, sudrabainas matas progas, aizturējis vēja elpu, viņš pie šūpulīšu zogas. Mēnesis staru auklas raisa, vēja zīdu mezglā siena. Slēp zem bārzdas manu bērnu, dziļi miega pļavā briena. Baltas zvaigžņu meitenītes, zilas miglas bodas gana, kam zem platām, lēnām krūtīm, plakans bara zvaniņš zvana. Un kā pasakā tur bija, baltās puķēs liepu galds, zelta krūze, vara kanna, iekšā sapņu dzēriens salds. Dzer un dziļi aizver acis, salds ir sapņu mielestiņš, tālu skanu pie lēnām krūtīm, plakans vara pūkstēntiņš. Tālāk es izaicinu Agnes uzmani, Egitu Spirģi un manu tēti Mūti, lai jums veicas!